Šeit Donetskas apgabalā zeme ir tāda, ka pārāk daudz nevarēs pabraukāties. Tāpēc būs jāgaida pavasars, kad atkal sāksies kustība, uguns kustība. Tā kā gaidām. Tā kā čekājam. Te nevar būt tā, ka es nevaru, ka es negribu. Ja dota komanda, brauc, nogādā, atdod. Brauc atpakaļ, kad visu izdarīja korekti un ātri. Bet ja tur man sāpes nevaru, tad brauc atpakaļ aizmugurē, kad būsi mājās, tad var teikt, sāpes nevaru. Ir bijuši brīži, ka arī Lielgabals esam mainījuši uzdevumu laikā. No viena šauja tas sabojājas un ir burtiski 10-15 minūtes, lai tur tā būtu jau citu stobri. Ja tu to nepaspēji, tad katra minūte visu ietekmē. Ja nepaspēji, sekas var būt nepatīkamas. Ja paspēji, tad tu esi malacīts un ej dari tālāk savu darbu. Час, і він на все впливає. Не успів, вже може бути якийсь нехороший наслідок. Спів, ти красавчик, і далі роби працюй свою роботу виконую. Tas ir adrenalīns sajaukts ar bailēm un pārdzīvojumiem. To sajūtu droši vien nevar aprakstīt. Kad saproti, ka karš ir tiešām sācies, ka tās vairs nav iedomas vai pasakas, tu saproti, ka tev nāk virsū, nāk uz tavu māju, uz tavu valsti. Bailes bija, ir un būs. Droši vien, kamēr pēdējā orka kāja aizvāksies no mūsu zemes. Strādāju par drona pilotu jau kādu pusotru gadu šajā brigādē. Mēs paceļamies, raidām dzīvo bildi, skatāmies ekrānos, atrodam mērķi, iedodam koordinātas un tiek pieņems lēmums – šaut vai nešaut. Paredējamo jums koordinātē, prieņemāju cie rīšiņa, daļši zņemājamo, daļši vagoņ, ilina vagoņ. Vai ir grūti atrast ienaidnieka pozīcijas? Teiksim tā, pa 8 gadiem viņi ir labi ierakušies. Tādēļ jā, grūti viņus atrast. Viņi tur labi sēž, nomaskējušies. Viss ir atkarīgs no laika apstākļiem, vai piemēroti vai nepiemēroti lidošanai. Ja lietus, nevar lidot, arī miglā. Ziemā augsti, ātrāk nosēžas akumulātori un rokas salsta. Kad braucam uz savu pozīciju, protams, mēdz būt, ka šauj pa mums. Krīt blakus, bet tik un tā bailes ir. Nonākot pozīcijā, tur jau drošāk. Prilītāja, še nedoviežājam na pozīciju. Rēdum ļagāja, ale se ono strah to jēsi. Na pozīciju, da, tam že bezopasnīši. Pati braukšanas daļa ir pabriesmīga. Strašnavāta. Tur ātri jābrauc? Da. Jā, ātri. Švietku. Cik ātri? Kilometri 100. Uz 100 vismaz.